Labs prikals. Tom! Atnāc! Dažu spēlēm spēlēm. Kādu? Atmiņķēs papīrīts, kurš zaudē, tas dabū galvā olu. Dalai! Akmeņšies pavirīgs, jau bija čempions. Jā. Ok. Akmeņšies papīrīts, 1, 2, 3. Vēl galā, ok. Čau! Šodien atkal jauns video. Mēs uzfilmējām jaunu video par to, par ikdienišķām lietām, ko cilvēks var izdarīt, kam ir rokas atvēriens, un viņam strādā tā kā funkcionē visas muskuļu grupas, nu, ko patstāvīgs cilvēks var visu izdarīt. Un tad nofilmējām, ko es varu izdarīt, varbūt bišķi savādāk, un parādīt to, kā es to daru. Protams, atceramies par roku dezinfekciju, ejam svaigā gaisā un viss būs super duper. Es ceru, ka jums patiks šis video, ja nepatiks, man arī vienalga, bet nu, cerams, ka patiks. Skatāmies tālāk.
Ok, ātro apģērbšanās montāžu. Ok, laikam varam doties. Nopietni. Kā projām? Tagad tava kārta. Tev jau vispār labi sanāk. Nu, mēģināsim ar citiem ieročiem. Domās nevaru? Labi, pamēģinš to. Skatāties un mācīties, kā jātīra ātrāk un... 20 minutes later. Nu, principā, var jau ar tādu braukt. Pēc pusstundas tīrīšanas mašīna ir tīra. Par, nu, mazliet. Aizies. Vot tā lūk. Montāža gandrīz pabeigta. Un, ko es jums varu teikt? Reāli, ja tu gribi kaut ko panākt, tu, protams, to izdarīsi. Kā manā gadījumā man ir, nu, man nav rokas atvēriens. Un es mēģinu visādus paņēmienus, kā var paņemt lietas, kā var satvert lietas, ja ir kaut kāda palīdzība, tad es uzreiz mēģinu tā kā pielāgot kādu lietu, kas man varētu sanākt. Ja tev patika šis video, uzspied apakšā subscribe podziņu, uzspied like podziņu, uzrakst kādu jau komentāru, un tiksimies gan jau nākamajos video. Kāpēc nevar izslēgt kameru? Jūs soltē? Okay, ciao.